Apostulis Pāvils vēstulē korintiešiem rakstīja par dzeloni miesā. Daži kristieši lieto šo Pāvila dzeloni, lai attaisnotu padošanos dažādām problēmām, ar kurām saskaras paši. Sakot, Pāvilam bija dzelonis, nu šis ir mans dzelonis. Ienaidnieks šo rakstuvietu ir sagrozījis ticīgo prātos, lai tie ticētu, ka Dievs atsacījās ziedināt Pāvilu. Un ja pats Pāvils nespēja no Dieva izlūgties ziedināšanu, kāda cerība mums, parastajiem ierindas kristiešiem, ir saņemt to, ko mēs lūdzam? Tāpēc izpētīsim šo rakstuvietu, lai saprastu, kas tieši bija šis Pāvila dzelonis un kamdēļ viņš no tā nevarēja tikt vaļā. Septītais pants atklāja, ka šis dzelons Pāvilam tika dots īpašo atklāsmju dēļ, lai viņš nepaaugstinātos. Tradicionāli tiek uzskatīts, ka Pāvilam šis dzelons tika dots, lai turētu viņu pazemīgu. Un ja tas tā bija, dzeloņa autors un sūtītājs pavisam noteikti taču bija Dievs, jo viņš bija vienīgais, kas vēlējās saglabāt Pāvila sirdi pazemīgu, pareizi. Bet vai zinājāt, ka pastāv arī dievbijīgs paaugstināšanas veids? Pēteris rakstīja, tad nu pazemojieties apakš Dieva varenās rokas, lai viņš jūs paaugstinātu savā laikā. Tātad tie, kuri pazemojas Dieva priekšā, tiks paaugstināti. Pāvils 7. Pantā nerunāja par augstprātību vai lepnību, no kurām to vajag pasargāt. Dzelonis Pāvilam bija sātana dots, lai nepieļautu, ka viņš tiek vēl vairāk paaugstināts cilvēku priekšā. Iedomājieties, ja tas tā būtu noticis un Pāvila kalpošana ietu pa sviestu bez nekādām aizķerēm, cik daudz cilvēku vēl būtu dzirdējuši viņu sludināto vēsti un atsaukušies Kristumu. Bet šis sātana vēstnesis nepārtraukti sita Pāvilu un nobaidīja sirdī vājos. Mēs zinām, ka Dievs paaugstināja Jozuā tautas priekšā. Tāpat viņš to darīja ar cilvēkiem, kurus lietoja jaunajā derībā. Kontekstā redzam, ka paaugstināšana, par kuru runā Bībele šajās rakstuvietās, runā par dievbijīgu tipu paaugstināšanu. Un tas tikai apstiprina faktu, ka dzelonis Pāvilam nebija dievdots. 7. Panta 2. Pusē, uzreiz pēc tam, kad Pāvils piemin šo dzeloni, viņš vēl mums kaut ko atklāja par to, sakot, Sātana eņģelis, lai tas to sistu. Tātad šis dzelons nebija kāda lieta vai kaite, bet vairāk iedziļinoties Pāvila rakstītajā, secinām, ka tas bija kāds dēmons, jeb radīta būtne, kas atkārtoti to sita. Bet kā tieši šis dēmoniskais spēks to darīja? Tradicionāli tiek uzskatīts, ka tā bija slimība. Bet nekas nav tālāk no patiesības. 9. un 10. Pantā lietotie vārdi nespēks un vājība pavisam noteikti var nozīmēt slimība. Bet tāpat šie vārdi var runāt par jebkādu veidu nespēku vai neatbilstību. Piemēram, Pāvila vēstulē romiešiem 8:26 ir rakstīts: arī gars nāk palīgā mūsu nespēkam. Protams, šajā gadījumā konteksts paskaidro vārda nozīmi. Šeit runa nav par kādu veidu slimību vai kaiti, bet gan to, ka kādreiz mēs vienkārši nezinām, ko un kā mums būs lūgt. Šajā gadījumā nespēks vai neatbilstība ir mūsu ierobežotais prāts. Ja paskatāmies uz Pāvila dzeloni kontekstā, atklājam, ka arī tas nekādā gadījumā nenozīmē slimību. Nodaļu iepriekš 30. Pantā Pāvils lieto šo pašu terminoloģiju, sakot, ja jau jālielās, tad lielīšos ar savu nespēku. Patiesībā tikai dažus pantus iepriekš Pāvils sīki paskaidroja, kas šis dzelonis bija un kā tieši tas izpaudās. Viņš uzskaita tādas lietas kā cietuma ieslodzījumu, sitienus, kuģa avāriju, nomētāšanu ar akmeņiem un citus. Pāvils atklāja, ka dzelonis jeb nespēks viņa miesā bija vajāšanas, kas pavadīja viņa kalpošanu. To pašu apstiprina trīs vecās derības rakstuvietas, kuras cilvēkus dēvē par dzelkšņiem sānos. Tāpēc Pāvila lūkšana bija, lai Dievs atņem vajāšanas no viņa dzīves un nevis slimības. No tā viņš jau bija brīvs. Bet Dievs uz viņa lūkšanām atbildēja: ar manu žēlastību tev pietiek. Jo vienīgās problēmas, no kurām Kristus mūs caur savu krusta nāvi nav atbrīvojis, ir vajāšanas Kristus dēļ. Arī Pāvils vēlāk to saprata un apliecināja, sakot, bet visi, kas grib svētbīgi dzīvot Kristu Jēzū,
arī tiks vajāti. Apustuļu darbos mēs lasām, ka Pāvils tika nomētāts akmeņiem un turpat atstāts miris, bet Dievs viņu uzmodināja no miroņiem un tajā pašā dienā viņš nostaigāja aptuveni 32 km līdz nākamajai pilsētai un sāka sludināt. Tas kungs neapturēja vajāšanas, bet parādīja savu žēlastību spēcīgu Pāvila vājumā. Vai vari iedomāties, ko nodomāja tie cilvēki, kad redzēja Pāvilu ienākam savā pilsētā, skaidri zinādami, ka iepriekšējā vakarā tie to atstāja beigtu? Iespējams, ka viņi redzēja Pāvila cilvēcīgumu, nobrāzumus, sasitumus. Bet tāpat tie varēja redzēt Dieva pārdebisko spēku, kas caurstrāvoja viņu ķermeni. Jo kad es esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs. Tie, kuri tic, ka Pāvila dzelons bija slimība viņa miesā, lieto vēl vienu rakstuvietu. Pāvila vēstulē galatiešiem Pāvils atklāja, ka sludinājis pie tiem savā nespēkā, jeb mūsu tulkojumā rakstīts, ka slims būdams viņš tiem sludināja. 15. Pantā Pāvils pat atļaujas apgalvot, ka tie būtu bijuši gatavi izraut savas acis, lai viņam tās atdot. Un tamdēļ daži apgalvo, ka Pāvilam bija ļoti reta un sena slimība, kas lika viņa acīm pūšļot. Bet viņi noklusē faktu, ka notikums, par kur runājām iepriekš apustuļu darbos, bija noticis tieši pirms viņš devās pie šīs draudzes. Nomētāts akmeņiem un atstāts beigts, viņš tomēr piecēlās un Dieva spēkā devās, lai sludinātu evaņģēliju. Un jā, viņam bija arī varbūt kādas brūces, kādas rētas un kādas savainojumi. Tas nebija slimība, bet gan tā rezultāts, ka viņš tika nomētāts akmeņiem. 13. Pantā Pāvils pat īpaši norāda, ka šādā stāvoklī viņš pie tiem ir bijis pirmo reizi, kas nozīmē, ka šis stāvoklis bija vienreizējis un paējošs. Dāvid, bet nu cik var kasīties? Nu kāpēc ir tik svarīgi saprast, ka šis dzelons nebija Dievs sūtīts vai pat pieļauts? Jo mums jāsaprot, ka Pāvila miesā nebija nekas no tā, par ko Kristus bija miris, lai mūs no tā atbrīvotu. Un tas nozīmē, ka gluži kā Pāvilam arī mums nav jāsamierinās ar kādām problēmām, slimībām un kaitēm mūsu dzīvē, bet mēs varam saņemt Dieva pilnību, ko viņš mums ir sagādājis caur Jēzus Kristus krusta nāvi Golgātā. Paldies, ka skatījies! Ceru, ka šis video bija noderīgs un ja tā, droši ar to vari padalīties. Bet ja tev ir kādi jautājumi vai tēmas, par kurām vēlies, lai es runāju, droši iesūt tās man sociālajos tīklos.